Bērniņi nāk pasaulē no pāra, no diviem, no tēta un māmiņas. Kucēntētis ir suns, bet māmiņa kuce. Kaķēntētis ir runcis, bet māmiņa kaķene. Jēriņam auns un aita. Kuilis ir siventiņa tēvs, bet viņa māmiņa ir cūka. Teļa māmiņa ir govs, bet tētis bullis. Kazlēniņam tētis ir āzis, bet māmiņa kaza. Bet cilvēku bērniņiem tētis ir vīrietis un māmiņa sieviete. Katram no viņiem ir kaut kas tāds, kas nav otram, tāpēc tikai abi kopā viņi var radīt bērniņu. Kur tētim tikai mazi punktiņi, tur māmiņai divi mīksti pauguriņi, tās ir krūtis. Bērnībā viena no visforšākajām spēlītēm bija tā, kur man apprecināja ar kaimiņu. Es vienreiz bērnībā no slimnīcas aizbēgu, jo mana pota draudēja. Bērndārzā metu sīpoles zem galda, negaršoja sīpoli. Mamma piedod, tad, kad es biju maziņa, es liku aiz krekliņš mammas un tēloju, ka man ir krūtis. Mēs ar draugu aizbēgām no bērnības. Man negaršoja putras un zupas. Atceros savu pirmo skolas somu lielāku par mani. Izrādās, ka tā vieta, uz kurienes gāja, nemaz nebija bērndārs. Man ļoti nepatika lēlas. Bērnībā man patika spēlēt futbolu. Es bieži bēgu no bērndārs. Bērnībā man patika ar puišiem kāpelēt pa kokiem. Es vēl tagad neēdu sēnes, jo viņi saka puņķi. Mēģi paslēpt spēlēt tik ilgi, kad pēc tam jau bija par vēlu iet stoli. Es bērnībā jau šantažēju vecākus. Es kaimiņiem nosvilināju gan arī sēdu. Es bērnībā rāju spēlēju bumbu un salauzu viņai roku. Es uzzināju, kas ir jūras skola. Man bija tendence līdz šaurās vietās un tur iesprūst. Es atceros, kā man mamma uzdāvināja vēlniņu un grāmatu, pēc tam zem vēlniņiem bija, vairākas operācijas piedzīvoja. Es bērnībā izjaucu visas spēļu mašīnītes, un arī nesaliku kopā. Es neatceros neko ar godību. Patika vilkt mammas kāds kleitu. Mana bērnība pagāja meža malā, ārkārtīgi skaistā vietā. Un atmiņas manas ir par dzeltenām pienenēm, zilām debesīm un baltiem mākoņiem.